Nenormāli ātrais video. Ja tev interesē kaut kāds tur dzīves lietas, tad šis nebūs video tev. Rekur ir šitas štrunds, tādi kartridža porti priekš orģinālā nesa, un izrādās man čoms nesaprata, viņam ir tāda konsola, bet viņš nesaprata, kas šis ir, un viņš nekad nav attaisījis vaļā konsoli, un viņš nesaprata, kāpēc šitie štrunti lūst, un kāpēc man vispār interesē viņu nomainīt. Šis video ir ganīs tikai priekš mana drauga PPK, ja bulda. Rekur tas kartridža ports, tu ieliec kartridžu, un tā, kad tu nospiedi, viņš nofiksējas. Un tā, kad tu vēl cārā, viņš atnāk apakaļ. Un te jau moška var redzēt, tie pini ir bišķiņ izjāti. Es nezinu, vai te var redzēt, bet viņi orģināli nesam ir zelta krāsā. Un, ja jūs redzat, ka viņi ir metāla krāsā, tāda, ka šeit nezinu, kāpēc video izskatās pelēki, tas nozīmē, ka viņš jau ir nomainīts. Tas orģinālais kartridža ports ir daudz, daudz labāks, viņš ir kvalitatīvāks un foršāks, protams. Bet viņa problēma ir tāda, ka viņš šausmīgi nolietojas. Un viņš nolietojas tāpēc, ka tu ieliec kartridžu, nu, tā kā iedomājies, jebkurā konsolē tu iesprauti kartridžu, bet šeit tu viņu iesprauti horizontāli, un vēl paliec. Nu, viņam visu laiku ir kaut kādi, nezinu, 25-30 grādu lauziens. Un attiecīgi viņi mirst. Skaties, tu ņem visu atvilkt nērā. Nu. Un šis te aizmuries štrunds. Man gribējās teikt atbīdās, bet viņš neatbīdās, jo arī baroklis jāskruvē ārā. Skaties, tu ņem visu to štrunt ārā, arī tā apakšplāte atvelkās. Un šis ir vienkārši... Es pateicu vienkārši, bet... Dzi? Un tas ir iemesls, kāpēc man riebjās šitie NES frontloaderi. Viņam šeit ir kontakta rinda, kas var korodēt un nestrādāt. Pēc tam šitas sūts piespraužās, un viņam te ir vesela kaudz iemeslu nestrādāt. Un vēl viņš tiek locīts tur pa apakaļ. Sūts. Es izmantošu iespēju un ar spirtu notīrīšu to pašu kontaktu. Es nezinu, vai var redzēt, bet rekur šim. Dažādi zoviņi saliekti un nu, viņš nav labs, viņš nestrādā kā vajag. Tad lūk tas, ko tu dari šeit uz pamatplates, nomainot šo te. Vienkārši, skaties, lai šitās kājas ir uz leju. Viņš nepareizi nederēs. Nepareizi derēs. Plata iekšā. Šeit. Un es ceru, ka atšķirībā no manas, tu neaizmirsīsi ielikt šito te apakaļ. Forši. Tas bija tik stulbi no manas puses. Starp citu, tā kā tu šito bāzi apakaļ, viņam te ir tāds klipsis. Aiz tā ir jāaizsprādzēs. Viņš aiz mātenes aizspraužās, aizslēdzās. Nu, tur tāda. Viņš tā kā uzvalkās, nu, tur ir katrā šajā malā un šeit ir tāda mala, aiz kuras aizbīdās. Ko es, protams, aizmirsu?